Konkursam labākais skolu ēdinātājs Latvijā kopumā bija saņemti 1087 pieteikumi no vecākiem un visaktīvākie, esot izrādījušies Kurzemnieki, tam sakoja Vidzeme un Latgale, bet šorīt mēs uzzināsim šī konkursa rezultātu. Mēs studijā esam aicinājuši Latvijas diētas un uzturas speciālistu asociācijas valdes priekšsēdētāju Gunu Bīlandu un arī valdes locekli Lindu Gerdu Skudru. Labrīt! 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 Noteikti mēs labprāt aprunāsimies arī par kontekstu, ko iezīmē šīs skola ēdienkartes, bet nu, tiešām labāk sāksim ar pašu konkursu, lai lieki varbūt neturētu to svecizemu pūru. Īsos vārdos gan par to, kāda bija iesaista, dalībnieki iesaista. Tas 1087, tas skaitlis, ko tas liecina? Tas ir labi, varēja labāk? Jā, nu, īstenībā šī iesaiste ir stipri lielāka, nekā mēs sagaidījām, jo šis konkurss mēs rīkojām pirmo gadu. Un tiešām bijām pārsteigti par vecāku aktivitāti un atsaucību, iesūtot šo te informāciju par skolām. Un, ja sākotnēji bija baža arī to, kad vairāk tās būs tieši Rīgas skolas, tad gluži pretē mēs redzējām, ka tieši reģionu skolas, reģionos vecāki ir aktīvāki. Vēl bija dažas skolas, kas bija mazās skolas laukos, kuras uztraucās, ka viņas nespēja konkurēt ar lielo skolu vecāku, tā teikt, pretsvaru. Bet arī uzvarētājos redzēsiet, kad arī mazās skolas ir saņēmušas tik lieliskas atsauksmes un arī labu mūsu novērtējumu, kad arī viņiem ir tikusi iespēja pie šīs te lieliskā goda. Nu, ko bungu rīboņi mums nav ierakstīti, bet tas nemazina šī mirkļa nozīmību, un tāpēc mēs tiešām arī aicināsim paziņot tad uzvarētājus. Kur ir labākie ēdinātāji Latvijas skolās? Jā, nu tad mums gan Kurzemē, gan arī visā Latvijā kopumā, kā šī gada labākais skola ēdinātājs ir Zentas Mauriņas Grobiņas vidusskola. Nu, tad uzreiz ir aplausiem. Tātad Zentas Mauriņas Grobiņas vidusskolā skolēni ir vispēdušākie un laimīgākie, laikam, savā ziņā. Tur kopumā salikās vairāk faktori, bija tiešām gan šie te vecāku komentāri, gan tiešām izvērtējušies ēdienkartes arī par šiem te produktiem un sāls un cukuru daudzumiem. Tiešām mēs šo novērtējām kā vislabāk var visaugstāko novērtējumu, bet noteikti ļaušu arī Lindai pārējos reģionos nosaukt. Jā, tad tālāk ejot ar Latgali, tā mums ir Balvu valsts ģimnāzija, Vidzemē Nītauras mākslas un mūzikas pamatskola, Zemgalē tā ir Jēkabpils otrā vidusskola un Rīgā tā ir Pārdaugavas Montessori sākumskola. Un arī vēlos piebilst, ka žūri izvēlējās piešķirt spēcbalvu Penklos pamatskolai, jo nu, skatoties šo ēdienkarti, tiešām šita, ka pavāri ļoti cenšas nu, kaut kā radoši ar dažādiem ēdieniem iepriecināt skolēnus un piedāvāt arī to starp veselīgākas lietas, kā kādi augli klāt pusdienās, kas nu, mums, protams, ļoti patīk. Mēs zinām, ka restorāni tiek vērtēti un diezgan nopietni pasaules līmenī, tā kā nu, noteikti ir savi kritēriji, kā kaut ko var spriest, bet kāda bija jūsu tāda kritērija uz skala vai siets, kā skatīties, jo, ja skatās pēc tās, nu, kas skolēniem garšo vai patīk, nu, es domāju, kaut kāda bulciņa tirgotāja varētu iegūt lielākus punktus, varbūt viņa izpratnē nekā veselīga ēdiena piedāvātāja. Tas gan ir skaidrs, bet, protams, šie kritēriji bija tas, kad mēs skatījāmies, protams, skola ēdinātājs ir ministra kabineta noteikumi, kas reglamentē to, kam cik tur jābūt šim te cukuram, sāls vai augļu daudzumam. Protams, mēs skatījāmies, vai skola atbilst šim rāmim, un diemžēl bija arī skolas, kurās mēs neturpināja savu ceļu vērtēšanas kritērijos, jo bija skolas, kurās mēs redzējām, ka jā, atsauksmes ir labas, bet ja katrā, tā teikt, launadziņā ir pa bulciņai, kuras nekādā veidā nebūtu atzīstams īsti par gluži veselīgām, bet bērniem loģiski garšo, nu, šīs, diemžēl, gala balvu nesaņēma, bet kopumā šī tendence ir laba, mēs tiešām vērtējam, lai ir šie auglīši. Bija arī fotogrāfijas no virtuvēm ar šo te, ne tikai ēdienkarte, bet arī to, kā tas reāli izskatās dzīvē. Noteikti mums patika arī tas, ka bērniem tiek ļauts uzlikt pašiem savu porciju, kontrolēt savu šo te sāta izsalkumu sajūtu, ko mēs arī citreiz porcionējot ēdienu nevienmēr atļēma, un ir cits bērns, kurš apēst labprāt dubultus salātus, bet viņš negrib apēst tos grīķus. Mm-hmm.
Un šādā veidā viņš ar kolēģi mierīgi katrs uzliek to, ko grib. Būtisks jautājums. Daudz runāts par to, ka būtu labi, ja vairāk izmantotu vietējos produktus, jo, nu, pirmkārt, nenotiek tik gari pārvadājumi procesi, otrkārt, tas vienkārši arī atbalsta pašu zemniekiem, un visa nauda tad paliek šeit uz mums uz vietas. Kā ir, cik daudz izmanto ēdinātāji vietējos produktus? Es teiktu, ka visai atšķirīgi. Man, skatoties šīs ēdienkartes, tomēr pietrūka, ka vairāk būtu iekļauti kādi vietējie, varbūt vairāk aizmirsti Latvijas dārzeņi, teiksim, kāds kālis, kaut kas tamlīdzīgs. Ja. Bija arī skolas, kurās pie augļiem parādās banāni, parādās nu, vairāk kādi sporta augļi. Es domāju, tas noteikti ir kaut kas, ko vēl strādāt un attīstīt. Mm. Bet kopumā šobrīd ir arī Zemkopības ministrija ir arī savā paspārnē uzņēmusies šo aktivitāti tieši inicēt, un arī mēs esam aicināti klāt kā eksperti šajās darba grupās, kur tiešām veicināt šos te vietējos produktus, lai mūsu bērni maksimāli ēstu šos te Latvijas zemnieku audzētos produktus. Un, protams, šī atšķirība ir liela, jo, ja tas ir reģionā un turpat blakus ir zemnieki, tur vienmēr mēs redzējām arī bija vairāk šo te zemnieku produkti, tur, kur ir tālāk, nu, tur attiecīgi arī tad Rīgā tālāk. Mazāk? Dažādi, ļoti dažādi Rīgas skolās ir tiešām, kur ļoti, ļoti arī, un arī Pārdaugavas Montesori sākuma skola, viņi tieši ar to izcēlās, ka viņi tieši ļoti intensīvi savās ēdienkartēs liek šos te Latvijas zemnieku un arī maksimāli daudz tiešām ekoloģiski, bioloģiski ražots produkts. Tas ir, Linda, kā ir ar tām ģimenes tradīcijām un to ietekmi? Varbūt, ka nu, ja mājās sēd neviselīgi arī uz skolas ēdienkārt var fuj, pē, paskatīties un nemaz neizvēlēties. Kā tas veidojas jums aplēst skolēcina? Tas noteikti ir saistīts, ka, nu, protams, tas, ko ēdam mājās, to mēs arī vēlētos es skolā, bet skola vienlaikus ir arī tā vieta, kas var palīdzēt veidot bērniem nu, šo te ieradumu, ka tomēr ēdienreizē mēs iekļaujam. Nu, tur gan būtisks noteikti aspekts, lai arī tam bērnam garšo, vai ne? Lai neatstāju šķīvi visu to. Jā, bet noteikti, ja bērnam vismaz skolā ir iespēja pagaršot šo zupu, mājās tās zupas netiek pagatavotas, tad šeit ir šis īstenībā sociālais arī faktors, kur mēs audzinām. Naudas faktors īsti, tomēr nevaram nepateikt sarunas noslēgumā, cik vispār adekvāti var piedāvāt labāko un tiešām to vietējo, garšīgo, veselīgo par tām izmaksām, kuras tiešām ir, nu, kuras reālas ir un kuras tad arī tiek sāktas skolā no ēdināšanai. Šis viss notaļ ir sāpīgs jautājums, jo, protams, mēs budžets ir budžets un tas finansējums ir dažāds, bet šeit arī ir ietekmoja pašvaldībām, cik pašvaldības arī kaut kāds līdzfinansējums un savus naudiņus dod šim klāt. Ļoti, ļoti dažādi, bet nu, ja mēs saprotam, ka veselīgs uzturs ir investīcija mūsu bērnu un Latvijas nākotnē, nu, tad šis ir tas, kas mums jāpatur prātā. Uz pozitīvas notas, tad arī noslēgsim, vēlreiz apsveiksim uzvarētājus. Tātad Zentas Mauriņas Grobiņas vidusskola un, protams, atzinības arī Vidzemē Nītauras mākslas un mūzikas pamatskolai Zemgalei Jēkabpils otrajai vidusskolai un Latgalei Balvu valsts ģimnāzijai Rīgā Pārdaugavas Montesori sākuma skolai un spēcbalva Penkulas pamatskolai. Paldies!